Nu, ko, kāds mūsu šīs dienas saturs ir, ko mēs redzēsim nākamajā slaidā, ko tad mēs šodien šeit runāsim? Mēs varam pārslēgt slaidu un šodienas saturs mums izskatās tāds, kad sākumā mēs mēģināsim saprast, kā veidot strateģisko darbu ar jaunatni ilgtermiņā vietējā līmenī un vai arī kur meklēt informāciju vai iedvesmu, kura jums noteikti varēs palīdzēt veidot šo strateģisko darbu ar jaunatni ilgtermiņā. Tad, kad šim etapam mēs būsim izgājuši cauri, tad mums ir arī uzaicināti vairāki pieredzes stāsti no starptautisko mācību dalībniekiem, kuri zināšanas un prasmes, ko ieguvuši mācībās, ir arī likuši jau lietā, lai attīstītu darbu ar jaunatni pašvaldībās. Kad mēs būsim guvuši informāciju no mūsu kolēģiem par to, kā viņiem ir gājušajās mācībās un kā viņi to ir integrējuši savā ikdienas darbā ar jauniešiem, tad finālā mums kā gluži bukletos vienmēr aizmugurē ir kontakta informācija, un tad arī finālā mēs saņemsim informāciju, kādu no kā mēs varam saņemt atbalstu, lai veidot strateģisko darbu ar jaunatni pašvaldībā. Un tā kā mums jaunatnes jomā ir salīdzinoši liela rotācija, tad iespējams, ka kādam šī informācija būs kaut kas jauns, kādam varbūt būs daļa zināma, bet katrā ziņā, lai veidotu vienotu izpratni jaunatnes jomā, Latvijas mērogā mums visiem ir jābūt lietas kursā par šo informāciju, vai vismaz ir jāzina, kur to atrast, lai veiksmīgāk veidot šo strateģisko darbu ar jaunatni. Un atkārtošana vienmēr ir arī vērtīga, un lai atvieglotu pašvaldību darbu, ir izstrādāti vairāk palīgi instrumenti darba ar jaunatnes sistēmas attīstības plānošanai pašvaldībās. Un turpmākajā procesā es arī vēlos jūs iepazīstināt ar dažādiem materiāliem, kurus jūs noteikti varat izmantot savā darbā ar jaunatni un ir ļoti vērtīgi ar viņiem iepazīties. Un pirmais ir 21. Gadā izstrādāt ieteikumu pašvaldībām darba ar jaunatni sistēmas attīstību apvienotajās pašvaldībās. Pirms es turpinu, droši vien tiem, kam ir svarīgi atcerēties ar redzi, var kaut ko piefiksēt, bet visas šīs prezentācijas tiem dalībniekiem, kuri ir reģistrējušies webinārā, šīs prezentācijas arī tiks izsūtītas, un manā prezentācijā arī ir linki, kur jūs varat atrast konkrētos metodiskos materiālus, lai jums nav kaut kur internetu dzīlēs pašiem jāmeklē. Un tad turpinot par šo ieteikumu pašvaldībām, tad Latvijas jaunatnes padoms sadarbībā ar Izglītības un zinātnes ministriju un jaunatnes starptautisko programmu aģentūru un Latvijas pašvaldības savienību ir apkopojis ieteikumus pašvaldībām darba ar jaunatnes sistēmas attīstībai un darba ar jaunatni veikšanai pēc administratīvu teritoriālās reformas. Un pašvaldība apvienošanās ir bijis tāds lielisks veids, kā izvērtēt esošo sistēmu, kādu mums ir novadā vai pašvaldībā, un to uzlabot un iespējams izveidot jaunu efektīvu sistēmu un mehānismu darbam ar jaunatni pašvaldībā. Es zinu, ka daudzas pašvaldības, nu es neteikšu daudzas, bet ir dažas pašvaldības, kas ir vēl savas sistēmas meklējumos, līdz ar to šis materiāls noteikti var arī palīdzēt rast atbildes, kuras varbūt ir radušās procesā, kā mums strādāt, kurš par ko atbild, kāpēc. Līdz ar to ieskatieties šajā materiālā un jūs šeit arī atradīsiet atbildes, kas ir darba ar jaunatni uzdevumu principu un veidi, darba ar jaunatni sistēmas elementi pašvaldībās un darba ar jaunatni plānošanu un novērtējums un sastāvēt ar nacionālā līmeņa plānošanas dokumentiem. Un arī, protams, noderīgi, kur jūs varat atrast noderīgu literatūru un arī kontaktus. Nu ko, dodamies tālāk un nākamajā slaidā es jūs iepazīstinu ar metodisko materiālu Eiropas harta darbam ar jaunatni vietējā līmenī, kas darbojās kā kontrols saraksts, kuru izmantot un apspriest, lai izprastu, kas varētu būt vajadzīgs darba ar jaunatni turpmākajai attīstībai, un šajā hartā arī ir teicis, ka darba ar jaunatni raksturo tā dažādība, ne tikai praksē, bet arī tas, kā mēs to organizējam, pārvaldam, finansējam, jo katrs mūsu novads, kaut vai jūs apskatāties uz saviem kaimiņiem, ir pilnīgi savādāks pēc struktūras jaunatnes jomā, ir pilnīgi savādāks izmēros jauniešu skaita ziņā, cilvēku resursu ziņā, līdz ar to nav tas neviens ideālais veids, kā veidot jaunatnes darbu. Un šis metodiskais materiāls noteikti jums var arī palīdzēt rast atbildes uz kādiem jautājumiem. Nu, ko straujiem soļiem virzamies uz priekšu, jo tie materiāli ir daudz un dažādi.
Un nākamais materiāls, ko es jums piedāvāju, kurā ir vērts ļoti ieskatīties, ir 2008. Gadā veidoti metodiskie ieteikumi, vispārējie rādītāji darba ar jaunatni vērtēšanai pašvaldībās. Un šos rādītājus pašvaldība var izmantot, lai izvērtētu esošo situāciju darbā ar jaunatni, identificētu jomas darba ar jaunatni īstenošanā, kurās iespējams ir nepieciešams veikt kādus uzlabojumus, kā arī pilnveidot mērtiecīgu darbu ar jaunatni īstenošanu. Un šiem rādītājiem ir rekomendējošs status. Tas nav jāņem kā pilnīgi galējais, ka šitā ir jābūt mūsu novadā vai pašvaldībā, bet šeit jūs vienkārši varat apskatīties tā no malas uz savu situāciju un godīgi atbildēt par sadaļām, kas ir sagrupēti 10 tematiskajās sadaļās, piemēram par personālu, vai mums ir jaunas lietas speciālists uz pilnu slodzi, vai dzīvē viņš arī pilda tieši tās funkcijas, kas ir jādara jaunas lietas speciālistam, vai arī viņš ir noformulēts kā jaunas lietas speciālists, bet dzīvē viņš pilda jaunas darbinieku funkcijas, kāds ir mūsu finansējums darbam ar jaunatni, kāda ir nodarbinātība saistībā ar jaunatni un tā tālāk. Tātad līdz ar to šis arī ir vērtīgs materiāls, lai apskatītos uz sevi, kā mēs strādājam no malas. Nu ko, nākamais metodiskais materiāls, ko es vēlos iepazīstināt, nav pats svaigākais, bet arī ļoti labs iesācēja portfelis. Un šajā metodisko materiālu iesācēja portfelis izstrādāja, lai palīdzētu pašvaldībām darbā ar jauniešiem un izstrādāt efektīvu rīcību politiku jaunatnes jomā pašvaldības mērogā. Metodiskais materiāls sniedz praktisku un informāciju sadarbībai ar jauniešiem darba ar jaunatnes plānošanas un īstenošanas bāzes modeļa izveidei. Par izaicinājumiem jaunatnes jomā Latvijā. Tur arī ir iekšā statistika, kas varbūt vairs nav tā pati svaigākā, jo tomēr metodiskais materiāls ir izstrādāts 2016. Gadā, bet šajā metodiskajā materiālā ir vērts ieskatīties, ja jūs īpaši esat nesensāts strādāt, jo šeit arī ir termini, kas ir jaunietis, kas ir jaunatnes lietas speciālists, kā veidot šo bāzes modeli pašvaldībā, no kā sastāv šī jaunatnes joma mūsu pašvaldībā, ko mums vajadzētu iespējams izveidot. Nu ko, skrienam tālāk, un nākamais, ko es vēlos jums piedāvāt, ir projekti kā daļa no ilgtermiņa strateģiskā darba ar jaunatni pašvaldībā. Ok, tie, kas varbūt ir tikko sākuši strādāt, domā, o, projekti, tie taču nevarētu būt kaut kas, lai palīdzētu veidot strateģisku darbu ar jaunatni pašvaldībās, bet nē. Šis materiāls var palīdzēt ieraudzīt katra projekta veidu un vietu pašvaldības ilgtermiņa darba plānošanā, un pārzinot pieejamās atbalstu un finansējuma iespējas, pašvaldība var plānot un īstenot darbu ar jaunatni daudz efektīvāk, stabilāk un daudzveidīgāk, piesaistot tam arī papildus finansējumu, jo mēs zinām, ka jaunatnes jomās bieži vien pietrūkst finansējums, lai mēs varētu grandiozās idejas īstenot, līdz ar to šajā brīnišķīgajā metodiskajā darbā arī ir ļoti daudz pieredzes stāsti no citām pašvaldībām, kā viņas izmantoja konkrētos projekta veidus, lai attīstītu šo ilgtermiņu strateģisko darbu ar jaunatni pašvaldībā. Gan no valsts programmas, gan no Erasmus programmas, gan no Eiropas solidaritātes korpusa programmas, jo tie projekta veidi ir ļoti daudz un dažādi, un tie veidi, kā tu vari integrēt projektus, lai attīstītu tādu strateģisku darbu ar jaunatni pašvaldībā, ir ļoti dažādi, un tev nav jāizgudro iespējams jauns divritenis, bet tu vari paņemt labākās lietas no kāda cita un pielāgot savai esošajai situācijai pašvaldībā. Nu ko, ejam tālāk, un nākamā rokasgrāmata jūsu ceļvedis, veicot darbu ar jaunatni kvalitāti. Un šī rokasgrāmatas mērķis ir nodrošināt viegli pieejamu un konkrētu modeli, nepārtrauktai sistemātiskai un uz zināšanām balstītai darba kvalitātes celšanai tiem, kas strādā ar jaunatni sektorā. Un šī rokasgrāmata palīdz ne tikai jaunatnes darbiniekiem, bet viņa arī ir ļoti noderīga gan lēmumu pieņēmējiem, lai veidot izpratni par jaunatnes jomu, gan arī pašiem jauniešiem, iespējams arī jūsu sadarbības partneriem, kas glūži ikdienā nenodarbojas ar jauniešiem, bet tie varbūt tikpat labi kultūras darba organizātori, sporta darba organizātori, ja jums ir labas attiecības un jūs gribat viņu iesaistīt darbā ar jaunatni, tad arī vērts savus kolēģus iepazīstināt ar šiem materiāliem. Jo šī rokas grāmata veicinās ne tikai kvalitātes celšanos darbā ar jaunatni, bet arī palielinās uzticību darbam ar jaunatni un veicinās tā,
veicinās tā atzīšana un vienlaikus stiprino darbu ar jaunatnes sektoru kopumā, jo ļoti labi vienkāršā valodā šeit viss ir aprakstīts. Un šī rokasgrāmata ir sadalīta četrās nodaļās, un pirmā nodaļa vairāk koncentrējās uz procesu, kā sagatavot savu pašvaldību kvalitātes uzlabošanai. Otrajā nodaļā jūs atradīsiet vienotas nostājas izveidi kvalitātes celšanai, un tad trešajā nodaļā ir indikātori un rīki dažādu informācijas apstrādei un apkopošanai, un arī tad noslēgumā darba nepārtrauktas kvalitātes celšanai. Un arī šeit ir skaidrojošā vārnīca, dažādas definīcijas un paskaidrojumi, kas tika izmantot šajā rokasgrāmatā. Un tomēr arī pēc visa šīs plašās informācijas mums ir jāapzinās, ka sabiedrība, tostarp arī jauniešu vajadzības un intereses pastāvīgi mainās, un ka darbam ar jaunatni, lai arī neatplikt no šīm dažādajām izmaiņām, nepieciešama patstāvīga attīstība. Es domāju, ka katrs no mums pie tā piekritīs, jo katram no mums ir atšķirīgs priekšstats par to, kāds tad ir īsti labs darbs ar jaunatni. Atšķirīgo izpratni bieži vien nosaka vairāk faktori, tas var būt vecums, sociālais stāvoklis, vajadzības, pieredze, nākotnes mērķi un arī joma, ko pārstāvam, jo vienā pašvaldībā jaunas lietas speciālists ir pakļauts domas priekšsēdētājam, citā pašvaldībā jaunas lietas speciālists ir jauniešu centrā, citā pašvaldībā jaunas lietas speciālists ir vienīgais cilvēks, kas vispār veic darbu ar jaunatni, viņam nav neviens kolēģis. Līdz ar to visi šie faktori kopsumējoties rada to, ka nekad nebūs perfektais variants, kādam ir jābūt darbam ar jaunatni. Un ikvienā jomā, ko mēs pārstāvam, ir jādomā par to, kā attīstīt darbu ar jaunatni, un lai visi iesaistītie piedaloties kvalitātes celšanas procesā un ņemot vērā katras jomas specifiku, gan lēmumu pieņēmējs, gan vecāks, gan jaunatnes darbinieku, speciālists un tā tālāk, varētu kvalitatīvi veidot šo jaunatnes jomu. Kaut gan bieži vien mums varētu šķist, ka mūsu atšķirīgā uztvere un sevis izpausme var radīt sarežģījumus, jo liekas, ka kaimiņiem daudz labāk šis darbs norit, kāpēc man tā nenorit, bet šī dažādība ir drīzāk jāuzskata kā plusu, jo tās lietas, ko mēs iemācāmies un arī šos metodiskos materiālus, ja mēs izšķirstam, braucam uz mācībām, gūstam pieredzi, kā notiek citur, mēs jau to visu atvedam atpakaļ un mēs to visu pielāgojam savai vajadzībai. Un nevienmēr ir jāskatās, kā notiek kaimiņos, jo no kaimiņiem tu var paņemt foršas lietas, bet pie tevīm pašvaldībā tas neizpaudīsies tieši tāpat kā viņiem. Līdz ar to mēs šajā procesā ja esam cieņpilni, attieksim vienam pret otru, un mēs esam ar atvērtu prātu, pieņemot to, ka īstenībā dažādībā ir arī tas lielais spēks un vērtība, kā mēs to jomu varam attīstīt. Un tā kā iepriekš jau es teicu, ka nav vienots universāls atbildes, kas ir labs darbs ar jaunatni un kā tam būtu jāizskatās un kā tas būtu jātīst, tad arī šis webinārs nesniegs vienīgo un pareizo atbildi, bet piedāvājot resursus, ko jūs saņemsiet šajā webinārā un arī turpmākajās mācībās, ko jūs apmeklēsiet gan nacionālā, gan starptautiskā mērogā, jums ir jāveido strukturēts veids, kā jūs izvērtēt un apzināt savu individuālo izpratni par kvalitatīvu darbu ar jaunatni un kā to apgūt sev ērtākā un pieņemamākā veidā. Un kā jau es iepriekš arī minēju, mums ir jāapzinās, ka sabiedrība, tostarp jauniešu, vajadzības un intereses patstāvīgi mainās, un ka darbam ar jaunatni, lai tas neatlikt no šīm izmaiņām, ir nepieciešams patstāvīga attīstība. Un lai tu savā pašvaldībā zinātu, kas pietrūkst un ko pilnveidot, vismaz vienu reizi gadā mēs jūs jaunas darbā esošos aicinam apmeklēt arī kaut ko tālāk ārpus savām mājām, un apskatīties, kas notiek citur. Un lai pēc tam šīs labās prakses lietas atvestu atpakaļ un integrētu savā ikdienā. Un arī mēs šodien jums piedāvājam jūsu kolēģi pieredzes stāstus par to, kā viņiem ir gājis starptautiskajās mācībās, ko viņi tur ir mācījušies un ko viņi pēc tam ir atveduši atpakaļ mājās. Un tagad es aicināšu studijā Leldi Lapsu, no Siguldas novada jauniešu institūta centra Mērķis, kura piedalījās Salto mācībās par tēmu mentālā veselība darbā ar jaunatni. Leldi, vai tu esi gatava? Jā, sveiki visiem, labdien!
Jā, tad es esmu Lelda Lapsa, esmu Siguldas novada jaunradas centra, jauniešu iniciatīvu centra mērķis projektu vadītāja. Un ja tā īsumā skatās par mūsu pašvaldības darbu, tad mums ir veseli 5 cilvēki, kas strādā ar jaunatni, respektīvi mums ir viena slodze jaunatnes lietu speciālists, ir viena slodze, kas ir sadalīta uz pusēm jaunatnes darbinieki, tātad divi ir jauniešu iniciatīvu centra mērķis vadītāja un es, kas ir projektu vadītāja. Nu, lūk, un tā mēs arī veicam šo darbu mūsu Siguldas novada pašvaldībā ar gan drīz 4000 jauniešu. Runājot par mācībām šim te starptautiskajām, var uz nākamo slaidu lūdzu pāršķirt. Kādēļ es pieteicos šim te mācībām? Patiesībā savā amatā es esmu salīdzinoši nesen, vairāk, nedaudz vairāk kā 6 mēnešus, un tāpēc arī tas laika posms man bija ļoti svarīgs iegūt maksimālo informāciju, kas ir šobrīd pieejama jaunatnes jomā. Patiesībā es pat pieteicos gandrīz uz visām jaunatnes starptautisko programmu aģentūras izsludinātajām mācībām, un tad es skatījos, vai mani apstiprinās, vai mani neapstiprinās, jo tajā brīdī es ļoti centos uzsūkt visu informāciju, kas tad ir šajā jaunatnes jomā, jo jaunatnes jomā es vēl nebiju strādājusi. Jā, un ir svarīgi arī apzināties, ka tas jauniešu vecuma posms tiešām ir tas pārējais posms, kurš jauniešiem ir ļoti svarīgs gan viņu šīs te esības, būtības veidošanā un stabilizēšanā, tāpēc, nu, Nereti tiešām nākās dzirdēt no jauniešiem ir dažādas problēmas. Pirmās sāpes, pirmie piedzīvojumi, pirmās vilšanās, šķiršanās, mīlestības un tādā veidā. Līdz ar to viņi mācās gan tās savas emocijas, gan arī, teiksim, iekļauties sabiedrībā un veidot to savu stabilo nostāju. Tāpēc arī izvēlējos doties tieši uz šīm mācībām. Biju priecīga, ka man apstiprināja tieši par mentālo veselību, kā tad mēs varam atbalstīt un neizdarīt par daudz pāri viņiem varbūtās, lai nepārņemt tos grožus savās rokās un neuzspiest to savu viedokli, bet lai mēs tik tiešām būtu tie atbalsta personas viņiem. Un, protams, arī ņemot vērā, ka ar vien jauna informācija gan no Eiropas, gan arī Latvijā ienāk, tad ir ļoti, ļoti vērtīgi to visu zināt un būt tajā apritē. Nu jā, bēdīgi teikt, kad mēs pieteicāmies arī kā pašvaldība uz šīm mācībām, par ko tu jau Ieva teici, palikām rezervistos, bet tas nekas, tas nedos, teiksim, tas dos iespēju tāpat tās webināros pieslēgties, piedalīties. Jā, varam uz nākamo slaidu. Ja mēs runājam par pašu mācību procesu šīs starptautiskās mācības, tas tātad mentālā veselība darbā ar jaunatni, decembrī tas bija nu patās Somijā Helsinkos un ļoti spēcīga pieredze no organizācijas, kuras Somijā jau 17 gadus tieši darbojās ar mentālās veselības un labbūtības jautājumiem. Visām vecuma grupām, sākot no bērndārzniekiem, beidzot ar pensionāriem, un jau 14 gadus jau tieši arī viņi strādā ar jauniešiem. Nu lūk, un tieši tā tēma, mīnusus īsnībā šajās mācībās es pat nesaskatīju, vairāk ir šie te plusi, ka mēs kā darbā ar jaunatni iesaistītās personas tikām apbruņoti un apmācīti ar dažādiem pieredzes stāstiem, dažādiem variantiem, un tā galvenā nostāja bija to, ka tam jaunietim tiešām mūsdienās skatoties ir tik ļoti daudz jāapgūst un jāiemācās prasmes, ka tas ir, nu, mūsdienās pat pilnīgi normāli nedaudz sajukt prātā, un tas ir pat ļoti normāli izmantot psihologu un psihoterapeitu pakalpojumus, jo agrāk tas nebija tik ļoti izplatīts. Nu, lūk, un arī, ja mēs arī kā atbalsta personas spējam parādīt jauniešiem, ka rūpes par savu mentālo veselību mazina gan vientulību, gan stresu, gan sociālo ietekmi, tad tas tiešām nāk par labu viņiem. Jā, un prāts tas ir rīks, un tad ar to arī mēs cenšamies darboties pašvaldībā. Un ejam tālāk. Kādi tad ir šie te rezultāti, ko mēs ieguvām mācībās? Ļoti daudz kontakti, kaut kādi 24, nemaldos, kontakti ir iegūti iespējamai potenciālai sadarbībai. Plānojam arī iesniegt Erasmus Plus projektu sadarbībā tieši no šiem te iegūtajiem kontaktiem. Rudens uzsaukumā plānojam paši, bet līdz šim pēc mācībām ir iesniegts Eiropas solidaritātes korpusa solidaritātes projekts, kas ir vietējam mērogam. Protams, arī sadarbībā ar Turciju ir iesniegti divi Erasmus Plus projekti, viņi kā iesniedzēji,
Jā, un, protams, arī atbalsts un komunikācijas prasmes uzlabotas tieši ar jauniešiem. Tālāk, tā ka iegūtā pieredze ir ļoti spēcīga, kas tiešām ļoti noder tajā darbā. Jā, un ieteikums ir citu pašvaldību darbiniekiem, darbā ar jaunatni iesaistītajiem, tik tiešām, ja vien ir iespēja trāpīt un pieslēgties šīm te aģentūras mācībām, jo tas dod jaunāko skatījumu par to, kas notiek gan Eiropā, gan kas ir mums aktuāli, un nepalikt kaut kādās pagātnes skatījumos, jo tomēr gan tās intereses, gan tās vajadzības mainās nepārtraukti. Un tad tādi divi ieteikumi arī, kas man ļoti patika no mācībām, ir tie, kas te ir uzrakstīti. Ja tev šķiet, ka tu esi pārāk mazs, lai kaut ko spētu un darīt, pavadi vienu nakti ar odu, un tad tu sapratīsi, jā, tu esi gan spēcīgs, lai un tev jau ir viss, lai tu rīkotos arī savā pašvaldības izaugsmē. Jā, un ņemot vērā to tieši jauniešu emocionālo veselību, tad ir labi apzināties, ka mēs esam vienkārši plaša un neierobežota debes, un ka pilnīgi viss, kas notiek emocijas, notikumi, pārdzīvojumi, tie ir tikai laikapstākļi, kuri pāriet. Tā, tad īsumā tiešām, tas arī ir no manis viss. Nākamajā slaidā ir varbūt kādi jautājumi, varbūt kāds kaut ko ieraksta. Bet principā īsumā tā ir mana pieredze ar starptautiskām mācībām. Noteikti pieteikšos vēl un skatīšos, vai man apstiprinās. Lelde, kompliments tev. Tu fantastiski iekļāvies savā laika rāmī. Tas bija ļoti labi. Bet starp mums meitenēm runājot, kamēr pārējo domā jautājumus, man tev ir jautājums. Es bieži vien esmu dzirdējis no jaunatnes darbiniekiem, īpaši tie, kas ir jauni jomā, kad viņi nevēlas braukt uz starptautiskām mācībām, jo ko tad es tur viens un tā angļu valoda arī nav tā pati labākā. Nu, kā tev bija? Kā tu aizbrauc viena pati? Nu, kā tev tā angļu valoda? Nebaidīja? Man personīgi ir tā, ka man ļoti svarīga ir kvalitāte. Ja es sāku jaunu darbu un, teiksim, vēlos dot to maksimumu no sevis un kvalitāti no sevis, tad man neinteresē vai valodas barjeras, vai tur, nu, angļu valoda man gan nav šķērslis, bet man, nu, teiksim, es gribu jauniešiem iedot to labāko un arī pašvaldībai to labāko. Līdz ar to tas mans aicinājums bija pašai sev, tad ej, dari, iemācies, ko tu vari, lai pēc tam tu ar to materiālu var strādāt tālāk. Un arī noteikti tavu kolēģi izmanto starptautiskās mācības, vai ne? Jā, mēs ar kolēģiem, nu, kur vien varam, kā mēs skatāmies laika rāmjus un visu to laika menedžmentu, mēs skatāmies maksimāli, kur varam tiešām piedalīties un pieslēgties. Nu, super! Paldies, Lelde, par tavu pieredzi stāstu. Šobrīd čatā es vismaz nemanu nevienu jautājumu. Tu ļoti laikam viss skaidri un izklāstoši izstāstīji, jo visiem viss ir skaidrs. Un paldies, es teikšu tev. Un tālāk no Siguldas mēs pārceļamies uz Daugavpili. Iveta Bite, Daugavpils jaunatnes lietas speciāliste, kura piedalīsies Salto mācībās par tēmu jauniešu apmaiņas projekti. Iveta, vai tu šeit esi? Jā, labdien visiem. Vai labi dzird mani? Ļoti labi, un redz arī. Perfekti, jā. Vēlreiz labdien. Mani sauc Iveta, es esmu jaunatnes lietas speciāliste no Daugavpils valsts pašvaldības. Un, lai iegūtu nepieciešamas kompetences darbā ar jaunatni, ikdienā es iesaistos mūsu vietējos projektos, piedalos webināros, apmācībās un viena no pēdējām bija izcilības programma par dažādību un iekļaušanu. Un šodien es jums pastāstīšu par savu pieredzi projektā iOpener, kas norisinājās mēnesis atpakaļ Beļģijā. Un šis bija mans pirmais starptautisks projekts, uz kuru es devos sava darba ietvaros. Tad varētu nākamo slaidu lūdzu. Tad, kā es nokļuvu mācībās, apmeklējot Salto Youth vietni kopā ar kolēģiem, mēs ieraudzījām tādu iespēju pieteikties mācību kursam Beļģijā. Uzrunāja projekta temats darbs ar jauniešiem mīt situācijā. Mūsu pašvaldībā īstenot projektu Proti un deri, tāpēc nolēmu, ka šis būtu vērtīgs brauciens un iegūta zināšanas varēs realizēt un pielietot nākotnē. Un projektā varēja piedalīties viens jaunas jomas darbinieks un ar vienu vai diviem nepilngadīgiem jauniešiem mīt situācijā,
bet bija diezgan grūti atrast tādu jaunieti, kurš būtu gatavs aizbraukt starptautiskajā projektā, jo viena no prasībām bija labas angļu valodas zināšanas, bet mācībām piekrita 15-gadīgā jaunieta Veronika, viņa ir no Ukrainas, un viņa nonāca līdz situācijā, un šobrīd kopā ar vecākiem viņa dzīvo Daugavpilī, un par šādu iespēju viņa uzzināja no mūsu jauniešu iniciatīvu centra. Un pieteikumu uz mācībām mēs aizpildījām kopā ar viņu, kā arī vairākas reizes pirms brauciena mēs tikāmies un apspriedām, ko mēs sagatavosim, ko mēs darīsim un tā tālāk. Tad varētu nākamo slaidu. Īsi par pašu mācību procesu. Mācību procesu ilga 5 dienas. Tā kā šis mācību kurs bija paredzēts iesācējiem, no sākuma tika sniegts ieskats Erasmus Plus programmā, liekot uzsvaru tieši uz jauniešu apmaiņas projektiem. Un kādus plusus es saskatīju, mācību procesu vienmēr ar neformālo pieeju, caur simulācijas spēlēm. Mums bija jāizstrada projekta ideja, jāatrod projekta partneris un pieteikumu mēs aizpildījām apgrūtinātajos apstākļos, jo mums bija ļoti ierobežots laiks, gan drīz laikam tikai 3 stundas. Mēs nevarējām atrasties vienu telpā ar saviem partneriem, un komunikācija mums notika caur Zoom platformu, un visvērtīgākais pēc tam bija saņemt atgriezinisko saiti no mācību vadītājiem, jo katru projektu pēc tam detalizēti izskatīja un deva vairākus padomus un komentārus par mūsu pieteikumu, kā mēs to rakstījām. Un arī mācībās darbs notika jauktajās grupās. Jaunatnes jomas darbinieki strādāja gan kopā ar jaunatnes joma iesaistītiem, gan atsevišķi kopā ar jauniešiem, un jaunieši tikai savā jauniešu komandā. Tā kā bija ļoti interesanti, arī visādas spēles. Starpkultūra mācības ir ļoti interesanti komunicēt ar kolēģiem un jauniešiem no citām valstīm, uzklausīt viņu pieredzes stāstus. Viens neliels mīnus, kuru es aizskatīju, ka lielāka daļa no jauniešiem, kuri pieteica šiem mācībām, nebija nī situācija, bet arī skaidrojums bija, ka bija tiešām grūti atrast jauniešus ar labam zināšanam angļu valodā. Bet tas netraucēja mācību procesu. Un viss ļoti patika. Tad varētu nākamo slaidiņu. Kādi izaicinājumi, ieguvumi? Mācību beigās mēs saņēmām UFP certifikātu, kurš apliecina iegūtas kompetences, zināšanas un pieredzi. Un patīkams bonus saņēmām no mācību vadītājiem ļoti daudz informatīvo un vizuālo materiālu, kā arī izglītojošās spēles, kuras varēsim izmantot darbā ar jauniešiem Daugavpilī. Ieguvam jaunus kontaktus un potenciālos partnerus turpmākajiem projektiem. Mums izveidojas arī labas attiecības ar Rumānijas un Portugāles komandām, tā kā mēs uzturam kontaktus. Un šobrīd mēs ar Veroniku gatavojamies pasākumam, kur mēs realizēsim aprīlī un balstoties uz šiem zināšanām. Un arī šī meitene ļoti motivēta iesaistīties tālāk projektos un pat ir gatava rakstīt un pieteikties pati projektam. Un tad pēdējais slaidiņš, mans ieteikums, būtu izmantot iespēju un piedalīties šādos projektos, jo šis bija mans pirmais projekts, un kā Ieva jautāja Leldei, vai viņai bija grūtības vai bailes, man bija, jo jā, man nebija tādas pieredzes, bet es nenožēloju, man ļoti patika. Un, ja jūs pieteiksieties, tad jūs iegūsiet ne tikai jaunu zināšanas, jūs iegūsiet arī jaunus draugus, partnerus nākamajiem projektiem un, es domāju, iedvesmu savam ikdienas darbam. Paldies! Paldies, Iveta! Arī šobrīd to arī ļoti skaidri visi izklāstīja. Un man tev ir viens jautājums. Kā tu, es dzirdēju, ka tu teici prezentācijā, bet vai var lūdzu vēlreiz atkārtot, kur tu atradi informāciju par šīm mācībām un kādā veidā tu viņām pieteicies? Salto Youth. Tajā vietnē mēs ar kolēģiem apskatījām visādas iespējas, kur pieteikties. Un man ir kolēģis, kurš šobrīd arī ir Zoomiņā, Ingmārs. Un viņš man teica par šādu iespēju un prasīja, vai es gribētu aizbraukt. Un mēs sanāk vienlaicīgi es aizbraucu uz Beļģiju un viņš aizbraucu uz citu projektu Ungārijā.
Bija sarežģīti pieteikties šīm mācībām? Nē, tur ir diezgan vienkārši pieteikums, bet jā, mēs tikāmies kopā ar meitam, un lai nebūtu tā, ka es aizpildu viņas vietā kaut ko rakstu, mēs kopā apspriedam un tad iesniedzam. Tas mums aizņem kaut kur stundu. Un tā tad, jā, es vēlos īstenot startautisku projektu, bet es nezinu nevienu organizāciju, nevienu iestādi ārpus Latvijas, bet man vajag tos startautiskos partnerus. Vai tu ieteiktu apmeklēt šāda veida mācības, lai atrastu partnerus, un kāpēc tev liekas, ka šis ir labs veids, lai atrastu partnerus saviem projektiem? Jā, šis būtu laikam vissvarīgākais un visvienkāršākais variants, jo tu redzi cilvēku klātienē, tu vari ar viņiem iepazīties, un tas ir pavisam citādi, nekā tu varētu atrast viņus kaut kur internetā. Bet arī ir iespēja atrast Facebook lapās, es zinu, ir dažādas grupas, kur izsludina tādus kā ne konkursus, bet raksta par iespējām, ka ir projekti un aicina pieteiktos partnerus. Jā. Jā, un es arī no savas pieredzes varu piebilst, tā pilnīgi tev piekrist, tā arī es mācībā startautiskajās guvu partnerus, ar kuriem mēs kopēc pēc tam arī realizējām jauniešu apmaiņu, un tas nebija gluži kā Facebookā iepazīties ar kaķi maisā, un tu nezini, kas ir tev partneri, bet tad, kad tu esi mācībās, tu sajūt, vai jūs esat uz viena viņa, vai jums ir intereses, vai tu viņam var uzticēties, jo diezgan projekts ir gan rīz kā laulības uz kādu laiku, jo jums ar partneriem ir visu laiku jākomunicē. Dažādi konflikti jārisina, jānāk vienam otram pretī, jāsniedz ideja, jāmotivē. Līdz ar to tā ir tāda kopīga sadarbība, un mācības ir fantastisks veids, kur atrast partnerus, lai nav jāmeklē gluži Tinderī sev startautiskie partneri. Vai ne, Iveta? Jā. Jautājumu laikam nav, vai varbūt ir kāds jautājums? Klusums zālē, ļoti labi. Liels paldies tev, Iveta, par savu paldies. Pieredzi. Un tālāk mēs dodamies pie Martas Renātes Jēricas no Latvijas jaunatnes padomes. Jā, mēs esam gatavi. Es redzu arī, ka Renāta ir pievienojusies, tā kā mēs varam sākt. Nu tad, dāmas, skatu ir jūsu. Jā, paldies. Tātad mēs ar Renāti no Renāta Mencentāru, viņa iepazīstinās ar sevi nākamajā slaidā no 4. Ne, no 1. Līdz 3. Marta. Šodien piedalījāmies interesantā konferencē, kas bija rīkota kā Eiropas jaunatnes gada ilgtspējas pasākums Future of Youth, kas norisinājās Bukarestē, Rumānijā. Tālāk. Nākamais slaids. Jā, sveiki visiem. Es Renāta Mencendorf un es esmu Izglītības un zinātnes ministrijas atbildīga par Eiropas jaunatnes dialoga projektu. Un šobrīd esmu tieši Eiropas jaunatnes dialoga konferencē Zviedrijā. Un sveiciens jums no Zviedrijas. Prieks, ka man ir izdevās ļoti perfektā laikā pieslēgties klāt semināram. Bet tad pavisam īsi pastāstīšu, ko mēs kā Izglītības zinātnes ministrija piedāvājam. Jo es pieļauju, ka daudz no jums te ir droši vien ļoti labi zinoši par to, kāda sadarbība ir iespējama ar ministriju, tad jums atgādinājums un tiem, kas varbūt tās vēl nav zinājuši, tad iespēja uzzināt. Tad vislielākais atbalsts, ko Izglītības un zinātnes ministrija dara jaunatnes jomā, ir tieši caur jaunatnes politikas valsts programmu, un šo logociju jūs, man liekas, esat daudz redzējuši, jo caur to mēs tad nodrošinām gan projektus, tieši pašvaldībām ir atbalsts jaunatnes tikai vietējā līmenī, starp citu sekojiet drīz informācijai, kaut kad pavisam drīz vajadzētu būt jaunajam projektu konkursu uzsaukumam. Tāpat mēs arī atbalstam nacionālu, reģionu un vietēju mērogu jaunatnes organizācijas un patiešām vienmēr esam aicinājuši un piekodinam pašvaldībām un arī organizācijām veidot sadarbību vienam ar otru, jo tā ir tiešām lieliska iespēja tā kā papildināt un dažādot darbu ar jaunatni aktivitātes pašvaldībā. Tad vēl tāds atbalsts, ko mēs darām gan
gan sadarbībā ar Jaunas starptautisko programmu aģentūru, gan Valsts izglītības satura centru ir atbalsts skolu pašpārvaldēm caur visu dažādu semināru skolēniem un pašpārvaldes konsultantiem, savukārt caur programmu Kontakts, kas ir diezgan jauna programma. Mēs piedāvājam mentoringu programmu pašpārvaldēm un arī atbalstu pašpārvaldes iniciatīvām, kur arī var pašpārvaldes iegūt finansējumu līdz 1000 eiro savām iniciatīvām. Šobrīd tikko notika laikam projektu otrais projektu konkursa izvērtējums, ir tāds jaunums projektu konkursa tieši jauniešiem ar ierobežotām iespējām, viņu iesaistēju un līdzdalības veicināšanai. Pēc pirmā gada sapratām, ka tiešām ļoti sekmīgi ir īstenojies un noteikti vēlamies to turpināt un arī turpināsim turpmāk, jo redzam tur labas rezultātus un tā arī vēl ir papildus iespējā arī jums pašvaldībām, mānos tur ir nevalstiskām organizācijām, bet pašvaldība var sadarboties kopā ar nevalstiskām organizācijām. Vēl viens atbalsts, ko mēs kā ministrija piedāvājam, ir mācības darba ar jaunatni veicējiem, gan jaunatnes lietu speciālistu, gan jaunatnes darbinieku apmācības, kā arī pagājušajā gadā laidām klajā jaunu programmu, jaunatnes darbinieku izcilības programmu, un cik es te no mazajām lodziņām redzu, daļa no jums ir jau šajā programmā, un esam arī saņēmuši ļoti labas atsauksmes par šo programmu, un plānojam arī turpināt to tālāk, jo tās ir moduļu mācības, taiskat ar pieredzes apmaiņu ārzemēs par to, kā cits valstis veids darba ar jaunatni. Un tad noteikti šogad vēl daži pēdējie saskaņošanas metri ir atveseļošanās fonda mehānisms tieši jauniešu digitālo prasmi attīstībai. Un šis gan ir tā kā konkrēti tieši mērķēts būs pašvaldībām atbalsts, balstoties uz jūsu jauniešu skaitu, pašvaldībā būs konkrēts finansējums, kuru tad jūs varēsiet apgūt arī sadarbojoties ar nevalstiskajām organizācijām tieši jauniešu digitālo prasmi attīstībai. Un, protams, arī mēs nodrošinām metodisko un informatīvo atbalstu. Droši vienmēr varat rakstīt uz jaunatnes lietas atizm.gov.lv savus jautājumus, kas ir saistīti gan ar politikas plānošanu, gan varbūt kaut kādiem kontaktiem vai tamlīdzīgi, kā arī tiešām aicinu piesakot mums Facebookā jaunatnes lietām, kur mēs liekam aktuālo informāciju, kas ir tieši vairāk domāti ar jaunatnes darbiniekiem. Un arī patiešām aktīvi aicinu izmantot Facebook grupu jaunatnes lietu speciālistu un jaunatnes darbinieku un tur savā starpā arī tīkloties un uzdot vienam otram dažādus jautājumus, prasīt ieteikumus, labākās metodes, viesu namus apmācībām un tam līdzīgi. Jā, tas tāds ātri lielos vilcienos par to, kāds atbalsts ir pieejams no Izglītības un zinātnes ministrijas. Tad es saprotu, mēs varam doties tālāk ar slaidiem. Jā, paldies. Kā jau iepriekš jau minēju, es pārstāvu Latvijas jaunatnes padomi, kas tad ir Latvijas jaunatnes padomi, ja nezinat, tā ir jaunatnes organizācija, kas veido tādu kā jaunatnes organizāciju un organizāciju, kas veids darbu ar jaunatnu tīklu, kurā šobrīd ir apvienotas 47 organizācijas no visas Latvijas. Un ticu, ka lielā daļā jūsu pašvaldība arī ir mūsu biedri vai arī viņu vienības, piemēram, Latvijas skautu un gaidu centrālā organizācija, Maspulki, Kurzemes pusē noteikti pazīstam tādu organizāciju kā attīstības platforma U+. Nesen mūsu pulkam atkal ir pievienojies arī Creative Minds for Culture, kas vairāk darbojas tad otrā Latvijas pusē, arī dalība organizācijas Daugavpilī un, man liekas, vienkārši visur pa Latviju. Bet jā, kas tad ir tas, ko mēs darām ikdienā? Mūsu galvenais uzdevums ir pārstāvēt savu dalību organizāciju intereses, iesaistoties jaunatnes politikas veidošanā un attīstībā. Bet mēs ne tikai strādājam ar savām dalību organizācijām un to pārstāvjiem, bet arī organizējam dažādus pasākumus jauniešiem un jaunatnes darbiniekiem arī ārpus mūsu organizāciju tīkla.
Tāpat apkopojam dažādas viedokļus un veicam izpēti. Nesen esam veikuši izpēti par jaunatnes jomā nepieciešamiem pētījumiem un informācijas pieejamību. Šis te pētījums, šis te izpētes materiāls ir pieejams arī mūsu mājaslapā. Iesaku arī jums paskatīties, varbūt rodas idejas kaut kam, ko pētīt jūsu rakstīto projektu ietvaros vai kaut kas, kam vairāk pastiprināt, pievērst uzmanību pašvaldībās. Un mēs tad savas kompetences ietvaros esam atvērti arī veikt dažādas konsultācijas, veicināt jūsu sadarbību ar dažādām citām jaunatnes jomā iesaistītajām pusēm. Noteikti esam atvērti tam, lai veidotu kontaktus starp mūsu dalību organizācijām un jums, pašvaldību pārstāvjiem, jo mūsu dalību organizācijas arī visbiežāk ir ieinteresētas tajā, lai sadarbotos ar pašvaldībām, kurās viņi darbojas, un arī ar citām pašvaldībām, kas atrodas visbiežāk varbūt netālu no viņām, vai arī nacionāla mēroga organizācijas, nu, ar jebkuru pašvaldību Latvijā. Un jā, tātad mēs labprāt sadarbojamies arī, kā jau es teicu, ar jaunas darbiniekiem, skolām, jauniešu centriem un citām iesaistītajām pusēm, un mēs gan iesaistamies citu rīkotajos pasākumos un organizējam arī savus, gan pasākumus, nodarbības un tikšanās. Mēs esam ļoti atvērti tam, ka jūs varat aicināt mūsu pārstāvis ciemos pie jums, un mēs labprāt arī kādās reizēs tiekamies atsevišķi ar kādiem cilvēkiem, konsultācijās vai kā citādi. Un pavisam nesen arī esam uzsākuši organizēt kopā ar Latvijas pašvaldības savienību laiku pa laikam par reizi divos vai trīs mēnešos sazvanus, kuros tad tiekamies ar pašvaldību pārstāvjiem un runājam par aktualitātēm jaunatnes jomā. Tā kā, ja saņemat kādas aicinājumus no Latvijas pašvaldības savienības, noteikti aicinu pievienoties un droši varat sazināties ar mums, un mēs varam censties atbalstīt jūs, kā nu tas ir iespējams. Tālāk. Es ar Martu nesurunāju, kura runā, bet ja uzsara, tad laikam man šis ir jāstāsta. Tāpēc, jā, tad turmāk par mūsu pieredzi konferencē Future of Youth, kas bija Eiropas jaunatnes kā ilgtspējas konference, un tad tajā mēs vairāk vai mazāk tā kā apskatījām, kādi ir šobrīd pieejamie finansējumi Eiropas Savienībā tieši jaunatnes jomai, un lai cik pārsteidzoši tas nebūtu, Erasmus Plus un Eiropas Solidaritātes korpus nav vienīgie finansējuma avoti, ir vēl vismaz 16 dažādi fondi, caur kuriem pastarpināti var piesaistīt finansējumu jaunatnes jomas attīstībai. Pēc šī semināra, ja nemaldos, mēs varbūt jau nosūtījām, bet ja ne, vēl nosūtīsim Leldai JSPA vispār informāciju, un tad lai jūs arī zinat par šo apkopojumu, tad tāds Excel tabula, kur redzēsiet, un iespējams arī darbā jums noderēs, lai padomāt, kur iespējams papildus finansējumu piesaistīt. Bet tad kopumā mēs konferencē, jā, tā kā veidojām rezolūciju, tajā piedalījās no dažādām valstīm, ja nemaldos, jā, no 26 Eiropas valstīm, gan jaunatnes lietu speciālisti, darbinieki, ministriju pārstāvji, kā arī pētnieki, un laikam var pārslēgt nākamo slaidu. Nākamo slaidu, lūdzu. Jā, un mēs apskatījām kopumā, mūsu darba pamatā bija jaunatnes sektora tāda ekosistēma, kas mani personīgi ļoti iedvesmoja, jo varbūt beidzot bija tāds vizuāls apskats, kas tad jaunatnes, no kā jaunatnes joma sastāv. Un šajā konferencē mēs tā kā vienojamies, ka tā ir tā sastāv no tā 1, 2, 3, 4, 5, 6, jā, sešām sastāvdaļām. Tas ir vīzija, viss, kas saistās ar darba ar jaunatnes stratēģijām, politikas dokumentiem, kur mēs vēlamies nokļūt, ko mūsu mērķiem, ko varam darīt. Tad otrais sistēmas elements ir darbā ar jaunatni iesaistītie, tas ir jūs un arī paši jaunieši, jaunatnes darbinieki, brīvprātīgie jaunatnes darbinieki un
algotie, sociālie darbinieki, dažādi vadītāji, koordinātori, eksperti un politikas veidotāji. Nākamās sistēmas sastāvdaļa ir pats darbs ar jaunatni un aktivitātes un pasākumi, ko mēs veicam, lai panāktu jaunatnes politikas vīziju, jeb mērķi, kā arī, protams, svarīga sastāvdaļa ir finansējums, ka tas ir plānots, koordinēts un pats galvenais atbilstīgi arī sektora vīzijai, jeb politikas plānošanas dokumentam pašvaldībā. Un tad vispār kā tādi jaunatnes sistēmas elementi, tāds neveiksmīgs varbūt tulkums, bet tomēr tā sastāvā tā tad ir, kas ir vēl spēlētāji bez jau iepriekš nosauktiem, kā piemēram jauniešu organizācijas, organizācijas, kas veids darbu ar jaunatni, jauniešu centri, jauniešu domes, dažādas konsultatīvās padomes, iedzīvotāju padomes, kustības un citas padomdevēja institūcijas, kas varētu būt saistīts ar darbu ar jaunatni. Un tad kā pēdējais sistēmas elements ir arī, protams, ļoti svarīga sastāvdaļa jaunatnes infrastruktūra. Tas ir jauniešu centri, jauniešiem draudzīgas vietas, kopienu vai sociālie kopienu centri vai sociālā dienesta telpas, kurās ar jauniešu var doties, veidot aktivitātes, tā kā jebkas fizisks, digitāls, gan pilsētās, gan laukos, kas var tā kā palīdzēt darbā ar jaunatni un kas veidojā šo infrastruktūru. Un tad nākamo slaidu. Un tad šeit tušam, nu, tā kā, laikam, drusku grūtāk redzēt, bet ja nemaldos, šis jaunatnes lietās arī jau bija publicēts, bet tātad katrai apakštēmai mēs arī radījām rezolūcijas punktus. Mēs tiešām ar Martu neiesim dziļāk katrā punktā, vienkārši, lai jums smukāka bilde fonā, bet respektīvi rezolūcijas stāsta par katras apakštēmas kaut kādiem mērķiem, kas būtu jādara. Un tas galvenais vēstījums, protams, ir, lai ir starpsektorāla sadarbība, lai dažādie finansējuma avoti tiek vairāk izplatīti jomā un jaunatnes joma zin, kad nav tikai ar Erasmus Plus un Solidaritātes korpus un arī aicināt, protams, paaugstināt darba ar jaunatni veicēju prestižu, darba ar jaunatni kvalitāti, atbalstu nevalstiskajām organizācijām un tādas lietas. Jā, ko vēl, tā kā, Marta, vai tev varbūt ir kaut kas piebilstams šajā? Jā, nu, mēs pašā konferencē arī tas, kā mēs darbojamies, ļoti daudz bija darbošanās dažādās grupās, un tieši attiecībā, nu, tad, kad mēs runājam par šīm jaunatnes ekosistēmas sastāvdaļām, es pati darbojos tieši grupā, kas bija šīs te jaunatnes darbā iesaistītās puses, un tieši mēs vairāk fokusējāmies uz jaunas darbiniekiem, tieši cilvēkiem, kas veic darbu ar jaunatni. Un varbūt tādas atziņas, ko es atceros, kas mēs tieši runājām, bija tas svarīgākais, ka ir nepieciešams definēt šo te jaunas darbā iesaistīto pušu statusu, piemēram, kas ir jauns darbinieks un kas ir jauns lietas speciālists. Ļoti labi, ka mums Latvijā tas jau ir, bet ir, pieņemsim, arī citas Eiropas Savienībā valsts, kur tas vēl nav izdarīts. Un tas tad būtu virziens, uz ko būtu jāvirzās kopumā, jo tomēr ir liela atšķirība, vai nu es esmu jauns lietas speciālists, vai nu es esmu jaunas darbinieks. Jā, tāpat mēs runājām, kad, man liekas, ļoti aktuāli arī, man liekas, Lelda minēja, ka par to tiks runāts vēl arī no JSPA puses tieši par jaunas darba prestižu un kvalitāti. Tie bija jautājumi arī, pie kuriem mēs pievērsāmies, runājām, ka būtu nepieciešams izstrādāt tātad mācību programmas un arī augstākās izglītības programmas, kurās tad ir iespējams iegūt šīs te profesijas. Un, protams, runājām arī ļoti daudz par dažādām mācībām, par ko runāja iepriekš dāmas savos pieredzes stāstos, ka tās ir ļoti svarīgas, uz tām noteikti ir jādodas, bet tad mēs uz to paskatījāmies arī no tāda aspekta, ka būtu varbūt nedaudz jāpārskatā un jāpapēta, kāda ir šī te ietekme no šīm te mācībām. Un varbūt arī jāpaskatās, nu, kā iespējams varbūt vēl vairāk celt šo te mācību kvalitāti, bet protams, visi viennozīmīgi nonācām pie secinājuma, ka šādām mācībām ir jābūt un ka tās ir jāapmeklē un tur laikam, nu, nav īsti jautājumi, jā, par to. Tā kā noteikti arī jūs droši piesakieties un dodieties. Tālāk. Jā. Marta? Nē, droši runāt.
Jā, un šeit mēs vienkārši gribējam padalīties ar jauku kobildu, un lai prezentācija ir vizuālāka, šajā daļā mēs vienkārši gribam tā kā pateikt atziņas, kas mums bija no šīs konferences, un patiešām arī aicinu jums ikvienam piedalīties, ne tikai varbūt treiningos, kas ir tā kā, kur kaut kāds konkrēts prasmes jūs varat iemācīties, bet patiešām doties arī uz semināriem un konferencēm, kur tiek veidotas šāda veida rezolūcijas, jo tas arī ļauj palīd, nu, tā kā palīdz īstenībā saprast, kāda ir tā kā tā darba ar jaunatni realitāte jūsu situācijās un veidot kaut kādu to kopējo bildi un pienesumu vispār Eiropā, kā darbs ar jaunatni tiek veidots. Un lai kā varbūt mums liktos, ka tā kā Latvija ir viss slikti un mēs kā ministri varbūt kaut ko nedaram pietiekami, tad mana personīga atziņa ir patiešām tāda, kā aizbraucot uz šīm mācībām, tu, protams, saproti savus mīnusus, ko tā kā vajadzētu uzlabot, bet arī tu lieliski saproti patiesībā, cik daudz mēs jau esam soli priekšā citiem, ka mums ir diezgan līdzīgi izaicinājumi šajā jomā, bet tas patiešām ļauj tev tā kā izkāpt no tāda visslikti burbuļu un iedvesmoties un saprast, ka īstenībā tavam tam darbam ir tiešām pievienotā vērtība un tā ir kaut kāda ietekme un izmaiņa. Tādēļ mans tāds personīgais patiešām novēlējums ir pēc iespējas vairāk piedalieties dažādās mācībās, bet noteikti arī dodieties uz varbūt nedaudz formālākiem pasākumiem kā konferencēm un semināriem, kas arī patiesībā var palīdzēt tā kā, daudzās lietās gan iedvesmoties, gan iedot to ziņu citiem, kāda tad ir tā realitāte. Tas tāds, jā, mans personīgā atziņa. Un tad, Marta, kāda ir tava atziņa? Jā, Renāta, noteikti jau liela atziņa, tiešām tas, ko teica, ka pie mums ļoti daudz kas jau notiek, un ka mēs noteikti neesam tas sliktākais variants, kā varbūt mēs kādā brīdī izmisuši sēžam un domājam. Bet, man liekas, tiešām dodieties šādām apmācībām, iegūstiet jaunu redzējumu, kā arī iepriekš tik minēts ļoti liela iespēja iepazīties ar jauniem partneriem, sadarbības partneriem un varbūt vienkārši jaunām paziņām un draugiem, ar kuriem nākotnē varbūt tikties vēl kādā Eiropas valstī, jo, nu, šāda iespēja, man liekas, ir vienkārši neatkārtojami, tīpaši ņemot vairā to, ka tas viss tiek atbalstīts no Eiropas Savienības finansiāli, un tas ir vienkārši domāts mūsu izaugsmei un dodamies, mācamies un braucam atpakaļ vēl spēcīgāk un zinošāk. Jā, un es tikai gribu papildināt, nu, tā kā, lai neizklausās baigais tāds blā, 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 viena konkrēta lieta, ko mēs tā kā sapratām, piemēram, tajā darba grupā, kur Marta bija, viņa stāstīja, ka Latvijā, nu, tas ir valsts, IZM, cauru jaunatnes starptautisko programmu aģentūru nodrošina jaunatnes darbiniekiem supervīzijas. Tad lielākā daļa bija tādi, kas ir supervīzijas, nu tā kā, ka viņi varbūt pat nezināja, kas ir supervīzijas un ka tāds pat jaunatnes darbiniekiem tiek nodrošināts un varbūt mums liekas tā kā, ai, nu kas tad tas tur kaut kāds mazais atbalstiņš, bet reāli citiem pat vispār nekas tāds nav, nu ka tas tiešām ļauj novērtēt, nu ko mēs jau daram. Protams, man personīgi arī gribas augstāk, tālāk, stiprāk un noteikti visu daudz ātrāk, bet šis ļauj īstenībā arī palīdzēt saprast, kur mēs esam nokļuvuši. Un tad var pārslēgt nākamo slaidu. Es saprotu, ka prezentācija visiem dalībniekiem tiks nosūtīta, bet šeit ir patiešām, kas jums ikdienā ļoti, ļoti praktiski noderēs tādi vairāki video no Eiropas komisija, Eiropas padomes atvainojos, kurus mēs arī uzzinājām konferencē un patiešām tādi vizuāli vieglā valodā izstāstīt par to, kas ir jaunatnes politika vispār, gan nacionālā, gan vietējā līmenī, kā veidot jaunatnes politikas stratēģiju, kas noteikti ļoti, ļoti aktuāli ir tieši jums noteikti pašvaldībās, lai veiktu stratēģisku un jēgpilnu darbu ar jaunatni, kā arī kā šo stratēģiju īstenos praksē, un tad arī noslēgumā vēl tāds atgādinājums par to, kas ir politiskā līdzdalība. Tie video ir apmēram 5 minūtes gari, tāpēc patiešām lūgums noskatīties, jo
jo mūs tas ļoti iedvesmoja un bija tāds pat jau neskatoties, ka esam jomā, bija tāds, tagad es saprotu vēl vairāk, tā kā viņi tiešām ļoti labi izskaidro un ir sevišķi tiem, kas varbūt jomā ir jauni, šie būs tādi tiešām ļoti praktiski noderīgs video. Un ja nemaldos, tas laikam arī ir viss, un mēs varam doties uz nākamo slaidu, kur ir vienkārši jautājumi, bet pēc tam ir arī kontakta informācija, bet nu, jā, vienvēr sakot, ja ir kaut kādi jautājumi droši, tagad uzdodiet, mūsu kontakti būs arī pieejami šajā prezentācijā, gan Izglītības un zinātnes ministrijas, gan Latvijas jaunatnes padomes, tā kā droši mums rakstiet, jautājiet visu, kas ir jautājums, un jā, tagad labprāt atbildēsim uz jautājumiem, ja tādi ir. Čatiņā šobrīd nav jautājumu, arī jūs ļoti esat veiksmīgi visu tā plaši izstāstījušas, bet pirms mēs ķeramies pie jautājumiem, kas man noteikti ir, man ir dalībniekiem jautājums, lai vispār izmērītu to video temperatūru, kā tad ir mūsu pieredze jaunatnes jomā, es aicināšu jūs ierakstīt čatiņā, cik tad ilgi jūs jau darbojaties jaunatnes jomā, un tad mēs arī varēsim salīdzināt, kurš ir mēnesi, kurš varbūt ir pirmo dienu, kurš jau varbūt 10 gadus, tad kāda ir tāda mūsu vidējā temperatūra, redzu, ka jau raksta, ka 2 gadi, 4 mēneši, ok, 9 gadi, Zita, 10 gadi, 4 gadi, ap 10 gadiem, 11 gadiem, tā tad izskatās pārsvarā, ka mums šeit ir tādi diezgan pieredzējuši jaunatnes jomā esoši cilvēki, nu arī 5 mēneši un drīz būs gads. Nu, lūk, un tā kā mēs šeit esam pārsvarā no pašvaldību pārstāvi, tad dāmas, man ir jums jautājums. Es zinu, ka jūs arī esat ciešā sadarbībā ar pašvaldībām, jūs arī braukājāt pie viņām, vizītēs un tā tālāk. Un tad man sekojošs jautājums ir, kas tas bija tā galvenākā iezīme, kas visvairāk leca no vairākām pašvaldībām ārā, kas ir tie galvenie klupšanas akmeņi, un kas varbūt ir jūsu secinājums, ko mums varbūt jaunatnes jomā esošajiem, pie kā vajadzētu piestrādāt? Jā, paldies par jautājumu. Pirms atbildu jautājumu, kolēģi, tie, kas piefiksējiet kaut kā ar screenshot vai ko, tos, kas ir dinozauru jomā, tātad 6 plus līdz 10 gadi, un noteikti pie viņiem versieties arī pēc padoma, jo pēc tiem vārdiem, kurš tur redzēja, Valērija Gulbene, Zita Ogre, visi viņi arī ir šajā Facebook grupā, jūs droši varat pie viņiem vērsties un arī prasīt padomu un izmantot arī resursu jomā cits ar citu, bet atbildot uz jautājumu par pašvaldību vizītēm, mēs arī izveicām tādu apkopojumu par to, kas tad ir biežāk uzdotie jautājumi, un tā kā pirmajā vietā vairāk vai mazāk bija tāds noteiktas vadlīnijas, kā vispār darbu ar jaunatni veikt, tā kā cik jaunatnes darbiniekiem, uz cik jauniešiem būtu jābūt, tad, jā, tas tāds, nu jā, tas bija, ko es tā atceros, tas bija tiešām tāds visspilgtākais un tāds fun fact, kad mēs pēc šī sapratām, nu jā, kad jomā jau viņas ir tā kā, kad laika tur virmojuši un prasītas, un mums jau bija ministrijā tā doma, nu, ka pie tā jāstrādā, bet tad nāca Saeimas vēlēšanas, valdība mainījās, un tad, tad Saeima tāda arī tā kā mums uzdeva ministrijai uzdevumu, kad, nu, nē, tās vadlīnijas vajag, un šis ir iekļauts arī valdība deklarācijā, tā kā šī gada jau beigās mēs sāksim darbu pie tām, lai tad nākamgad jau daudz aktīvāk veidotu, tā kā jā, metodiskais atbalsts, konkrētas vadlīnijas par to, kā darbu veikt pašvaldībās, taps, bet ir jāsaprot arī tas, ka situācijas pašvaldībā ir dažādas un tādu vienotu modeli mēs nevaram visiem atrast, jo mums ir pašvaldības, kur ir ikgadējas darba ar jaunatni tradīcijas un viss ir joprojām labi un kārtībā un tad ir tādi tā kā jaunpienācēji vispār sistēmai, bet jā. Tas apkopojums, tiešām nebija sagatavojusies šim jautājumam, teikšu godīgi, bet apkopojums ir pieejams arī kaut kur dziļi jaunatnes lietās, gan Facebookā, gan jaunatnes lietas
punkts, izē, jaunatnes lietas, punkts, gov.lv, pēkšņi pati sajauc savu mīļāko mājaslapu. Tur arī var redzēt šo apkopojumu par tām lietām, kas pašvaldībām tā kā interesē, bet, nu jā, ja kāds domā, ka viņš ir tā kā sliktāks vai kāds, nu jūs neesat vientuļi, ļoti līdzīga situācija ar visām pašvaldībām, kad ir daudz jautājumu, maz atbilžu. Bet, jā, paldies. Paldies, Renāta, par atbildi. Marta, tu arī vēlēsi kaut ko piebilst? Īstenē, es ieliku, starp citu, tieši čatiņā tikko to linku, kurā tad var tiepsīties ar šo te apkopojumu. Forši tiem, kas ir webinārā, jo viņi saņem uzreiz pataisno visu šos linkus. Nu, lūk, Ingmār, tev bija pacelta roka, tu vēlējies uzdot jautājumu, vai ne? Jūs mani dzirdam? Dzirdam. Jā. Tūlīt maza tehnika, ļoti labi. Var cegot sveicienas ar Daugavpils. Daugavpils jaunas rēdnes par pārvalde. Un es te mazliet esmu iestrījies Eiropas projektiem un braucu vismaz reizi mēnesī. Man tagad sanāk 3 mēneši pēc kārtas piedalīties kādā projektā. Un jautājums ir tāds tips un triks no pašvaldības. Es vēl neskatās, bet mani brīdināja, ka varētu skatīties tā diezgan pašķīgi uz to, ka darbinieki brauc projām no darbā un izklaidējas, tur brauc uz Maltu, tur vēl kaut kur siltām zemēm šajā laikā. Un es esmu 4 mēneši tikai šajā darbā. Lai mani neizmet no darba, kas ir tas, ko man darīt, lai pārliecinātu savus darba devējus par to, ka tas ir nepieciešams, kādu feedbacku man viņiem dot, vai man kaut kāds prezentācijas jāpēc, kādu jums pieredzi šajā ziņā. Paldies! Es varu uzreiz atbildēt šo jautājumu, Ingmār, atgādinu vienkārši savai pašvaldības vadībai un tiešajam bosam, ka šis ir Eiropas prasmju gads un šis visiem ir tā kā jāatcerās, ka prasmju gadā Eiropa ir teikšu, ka visiem ikvienam iedzīvotājam ir jāapgūst jaunas prasmes, jāiesaistās mūža izglītībā, tā kā vienkārši saka, bet ir taču Eiropas prasmju gads, tā kā tad mēs šo mērķi sasniegsim, ja ne katru mēnesi dodoties kaut kādās apmācībās, bet varbūt nu, tāds praktiskāks ir varbūt ieteikums vienkārši kaut kur pasērčot, cik šādas apmācības maksā un varbūt salīdzināt arī tādu finansiālo varbūt ieguldījumu patiesībā, kad tikpat labi varbūt pašvaldībai tev būtu jāapmāca, lai tu var veikt šo kvalitatīvo darbu ar jaunat, bet lūk šeit tevi Eiropa apmāca visi iedzīvotāji ar saviem nodokļiem, ja, tā kā tas tāds viens, bet tas, ko es noteikti teiktu cevišķi tiem jaunajiem, kas apgūst prasmes, nu tiešām teikt, ka tas ir vienkārši svarīgi tādam jēgpilnam un strateģiskam darbam ar jaunatni, jo nu tā situācija mums Latvijā jomā ir tāda, ka darba ar jaunatni šobrīd var apgūt tikai viņu praktiski darot. un tad kā tad tu tās visas zināšanas iegūsi, lai veiktu to darbu ar jaunatni labāk, ja ne dodoties uz šādām mācībām. Varbūt tās ir kaut kāda iespēja, kur arī to pašvaldības vadību vienkārši pasaukt līdz, lai viņi arī saprot, ka tas jau nekāds tur fans nav ļoti intensīvas pilnas dienas ar vakara programmām un reāli pārstrādātas darba stundas. Nu, tas tā jokojoties, bet galvenā atziņa patiešām par prasmju gadu varbūt tās ir tiešām tas, ko visi var izmantot. Pēc Ingmāra sirsniņas es saprotu, kad Renāta ir atbildējis uz jautājumu, ja? Jē, viņš tagad varēs iet komandējums prasīt savā darba vietā. Marta, man ir jautājums tev. Tā kā tu pārstāvi to nevalstisko sektoru, un es zinu, ka pašvaldībās ir dažādas attiecības ar jaunatnes organizācijām un organizācijām kā tādām un deliģēšanu un tā tālāk. Kādi būtu varbūt no Latvijas jaunatnes padomes ieteikumi, kā mēs pašvaldībās esošie cilvēki varētu veiksmīgāk veidot tādu pozitīvu vidi, lai tās jaunatnes organizācijas vēlētos veidoties un lai mēs arī ar viņām tā kā sadarbotos.
Jā, nu man liekas, tā sadarbība ir tas tiešām, kas varbūt bieži vien ļoti iztrūkst. Noteikti ir nepieciešams aicināt vienkārši šīs te organizācijas un organizāciju pārstāvjus uz sarunu, vienkārši sēsties pie kopīga galda un saprast, kas tad ir tie mērķi, uz kuriem pašvaldība un šīs te organizācijas virzās, jo viņi 100% pārklājas, viņi noteikti pārklājas un šāda te kopīga sadarbība, man liekas, ir vislabākais, kas var notikt, jo dažās pašvaldībās ir pašvaldības, kurās varbūt tieši šīs te sadarbība no pašvaldību puses ar organizācijām notiek kaut kādos konkrētos virzienos, teiksim, nezinu, atsevišķi definējot to, kā kādas konkrēta pašvaldība, nevis konkrēta pašvaldība, konkrēta organizācija varbūt veids kādu no pašvaldības funkcijām, kas arī ir iespēja tieši attiecībā uz darbu ar jaunatni vai no kopumā, visu darbu ar jaunatni vai kādu mazāku. Noteikti svarīgi arī jaunatnes organizācijas iesaistīt šajās te konsultīvajās padomēs. Ja jums vēl nav iesaistīt nevienu organizāciju, noteikti uzrunājiet un iesaistiet viņus šajās te konsultīvajās padomēs, jo tas arī ir ļoti svarīgi un organizācijas pienes kaut kādu savu redzējumu, resursus un tā tālāk. Viennozīmīgi aicinam sadarboties un ļaut organizācijām iesaistīties arī pašvaldību aktivitātēs un notikumos, jo organizācijas tiešām ir spējīgas papildināt gandrīz visu, kas notiek pašvaldībā attiecībā uz jauniešiem, jo nu, kopīgi strādājot, tas pienesums un rezultāts būs daudz, daudz visticamāk arī ātrāks un vērtīgāks un ilgtspējīgāks. Es vēl gribētu papildināt arī patiesībā, kad organizācijas jums var palīdzēt atvieglot jūsu darbu, it sevišķi tajos gadījumos, kur jūs pildat gan jaunatnes lietas speciālis, gan jaunatnes darbinieku pienākumus, vienkārši uzrunājiet organizācijas un atdodiet to tiešo darbu ar jauniešiem viņiem, lai jūs varat ar tiem papīriem vairāk darboties, jo tā kā, tas tiešām var palīdzēt arī resursu ziņā. Un es zinu, ir arī arguments, bet mums nav jaunatnes organizācija, mums paša valdībā. Bet mums valstī ir 6 liela nacionāla mēroga jaunatnes organizācijas, kurām ir vienības pa visu Latviju. Tas, ka ja varbūt viņa nav jūsu pašvaldībā, nu tā kā nenozīmē, ka jūs nevarat uzrunāt, piemēram, no blakus pašvaldības organizāciju, kurus redzēju arī kaut kur Daniela bija no Kuldīgas novada. Es pilnīgi ticu, ja kāds tā, kas tur blakus Inita Dobela, ja, tā kā, ja tu Daniela ar Kuldīgas sprādzienu, viņai varbūt uzaicinātu atbraukt kaut kad ciemos uz Dobeli, aktivitāti ar jauniešiem novadīt, ja būs tāda resursa un iespējama organizācijas neatteiks. Nu, patiešām arī nebaidīties uzrunāt blakus pašvaldību organizācijas un it sevišķi nacionāla mēroga organizācijas, jo es zinu, ka tam arī ir vēlme attīstīt jaunas vienības un dažreiz patiešām pietrūks vienkārši tas kaut kāds kontakts ar pašvaldību un tad viņas uzrunājot varbūt patiešām pēkšņi jūs pašvaldībā ir iespēja radīt jaunu tur maspulku vai klubs māju vienību, kas aktīvi pie jums varētu darboties. Jā, un mēs noteikti arī esam no savas puses interesēti tajā, lai šādas te sadarbības veicinātu, tā ka jūs droši varat sazināties arī ar mums, ar Latvijas jaunatnes padomi, un mēs varam skatīties, kā tad jūs savest kopā ar organizācijām, kas varbūt atrodas kaut kur netālu no jums vai arī sazināties ar nacionālu mērogu organizācijām un tad veidot kādas viņu vienības vai sadarbības vietas pie jums. Un es vēl gribu izmantot izdevību, tā kā te ir tiešām ļoti daudz pašvaldību pārstāvju un varbūt ne bieži es saņemu feedbacku e-mailā, bet mēs esam atjaunieši ceļa rādītāji jaunatneslietas.gov.lv lapā, kur ieejot kartē jūs varat redzēt gan pašvaldību jaunatnes darbinieks, jaunatnes lietas speciālists, gan jauniešu centrs un jaunatnes organizācijas, kas ir jaunatnes organizāciju sarakstā un tur ir pieejama kontakta informācija. Viens ir, jūs šo varat izmantot, lai paskatītos, kas jums ir apkārt, ar ko var tīkloties, bet otrs arī varbūt regulāri nočekot, vai informācija ir aktuāla, jo es zinu, kad varbūt kamēr es savadīju visu šos datus, jau iespējams daļa no iepriekšējiem jaunatnes darbiniekiem ir beiguši strādāt pašvaldībā, tā ir diemžēl mūsu realitāte, bet jā, mēs ļoti priecētos par regulāru atgriezinisko saiti, ja jums mainās kaut kādi darbinieki, ka jūs iedodat mums viņus, lai mēs varam atjaunot šos datus
šajā kartē. Un noteikti karti izmantojiet arī, lai viņu tā kā informētu jauniešus, lai jaunieši, piemēram, redz tā kā, hei, re, kur šajā reģionā ir tāds un tāds jauniešu centrs, tāda un tāda jauniešu organizācija un tas un tas jaunats darbinieks, pie kur viņi var vērsties. Nu tā, es ceru, ka dalībnieki izmanto šo iespēju, dzird šo informāciju, ko mēs saņemam no Jaunatnes startosko programmu aģentūras, ko vēlāk dzirdēsim un arī no IZM. Un ja kādam ir jautājumi IZM, jūs droši varat to uzdot šobrīd, vai arī pēc tam noteikti es pieļauju, ka Renāta nedusmosies, ja viņai e-pastā rakstīs, un arī Mārta nedusmosies, ja e-pastā rakstīs jautājums. Un arī Reku čatā paldies Renātai par viņas deiksmi un iesaisti jaunatnes jomā. Tur ir sirsniņas laiki. Renāte, arī spiež paldies jums. Nu ko, paldies dāmas IZM un Latvijas jaunatnes padomei. Tālāk mēs virzamies pie jaunatnes startautisko programmu aģentūras, kura arī pastāstīs, kāda atbalsta iespējas mēs varam saņemt no viņiem. Lelde Vaivode, vai tu iepazīstināsti to savu pilno nosaukumu pati ar sevi? Jā, es droši vien sveiku, mēģināšu nosaukt. Pilnais nosaukums ir Jāgaš, jaunatnes starptautisko programmu aģentūras, starptautiskās sadarbības un atbalsta nodaļas, projekta koordinatora, tur pa vidu vēl arī departamenta nosaukums, bet es domāju, ka to jau viss var atrast, un esat redzējuši arī e-pasta parakstos, kas no mani ir sazinājušies. Nu jā, man liekas, ka ļoti brīnišķīgi esam noklājuši plašu lauku, tās dažādās iespējas, dažādos atbalsts, un ko tik visi nav pieredzējuši mūsu dalībnieki. Un man liekas, ka tas diezgan labi arī ilustrē patiesībā jaunatnes starptautisko programmu aģentūras to lomu, ka tas atbalsts, ko mēs nodrošinām pašvaldībām, ir ārkārtīgi daudzveidīgs. Tas ir gan pašvaldībām kopumā kā tādai struktūrai, gan dažādām pašvaldību iestādēm, pašvaldību darbiniekiem, arī pašiem jauniešiem. Pie mums var atrast visu kaut ko katram. Un man liekas, ka šis webinārs arī parāda, ka ļoti bieži tā loma ir tāda kā palīdzēt savest kopā dažādas ieinteresētās puses atrast, kur tad ir tie resursi, pie kā var vērsties. Mazliet tā kā tāda dispečeru centrāla varbūt kādā brīdī, kur tiešām, ja nezin, ko darīt jaunatnes darbinieks, tad var sazināties ar jaunatnes starptautisko programmu aģentūru un tur tiešām arī atrast kādas iespējas. Un te jau kā Ieva sākotnē iepriekš minēja, šis webinārs arī ir daļa no vienas no strateģiskajām partnerībām, kurās jaunatnes starptautisko programmu aģentūra ir iesaistīta. Un tā ir strateģiskā partnerība Europe Goes Local. Un te es arī atgādināšu, ka tas tās galvenais mērķis ir stiprināt darbu ar jaunatnī attīstību pašvaldībās. Un tas tiešām noteikti dažādos veidos, un tur ir gan daļa par to strateģisko plānošanu, gan daļa par pieredzes apmaiņu, gan arī daļa par pakalpojumu izveidi, kas tiešām ir saistīta ar tām jauniešu vajadzībām. Un tāpēc arī tas klāsts ir plašs, ir gan tie jau redzētie materiāli, kas ir pieejami jaunatnes starptautisko programmu aģentūras mājaslapā. Turklāt ne tikai tas, ir arī starptautiska mājaslapa pašai šai partnerībai, kur ir pieejams vesels rīku klāsts un kopums, kurus arī noteikti var apskatīties un izmantot pašvaldības un tādējādi saprast, ko vēl var lietot, lai to savu darbu un plānošanu stiprinātu. Tieši tāpat arī šīs partnerības ietvaros noteikti dažādi semināri, konferences, arī jau minētās moduļu mācības, kas ir tiešām ikdienas pasākums un ļoti vērtīgi. Bet tas arī nav vienīgais. Viens tāds, man liekas, ļoti interesants un vērtīgs elements ir tāds starptautiski mācību apmeklējumi, kuri tiek organizēti šīs partnerības ietvaros, un arī šobrīd patiesībā ir vēl iespēja pieteikties vienam no šādiem mācību apmeklējumiem, kas norisināsies pēc pāris mēnešiem. Tā ka to droši par šo informāciju varat atrast arī mūsu mājaslapā. Un šī tā ir lieliskā iespēja tiešām gūt to starptautisko pieredzi un salīdzināt, saprast, kādas šīs struktūras ir tās valstīs, ko no tā var paņemt, ko no tā nevar paņemt, tīkloties un visā citādi. Tiešām gūt to savu spēku apziņu, no to, ka ir tāda milzīga aizmugura ne tikai Latvijā, bet arī patiesībā daudzās citās valstīs. Tad liela pašvaldību kopiena, kuras visas ir ieinteresētas to darbu vietējā līmenī stiprināt. Un, protams, jā, arī šīs strateģiskās partnerības ietvaros mēs sniedzam atbalstu dažādu
dažādu Eiropas jaunatnes finansējumu programmu izmantošanā, lai, lai veidotu jā, savas kādas iniciatīvas un lai tām būtu dažādi resursi. Nu, lūk, tas tad īsumā jā, par šo strateģisko partnerību, bet tas, protams, nav vienīgais, ko pašvaldības var no jaunas starptautisko programmu aģentūras saņemt. Un kā jau dzirdējāt, visi dalībnieki, nu, dalībnieces bija piedalījušās starptautiskās mācībās, ko organizē caur Salto resursu centru. Un, un šī tad arī ir viena no tām iespējām, ko noteikti var izmantot, tagad, jā, kā jau ir tik minēts, nav gluži tā, ka tas notiek nepārtraukt un ka katrs, kurš piesakās, var aizbraukt, jo tur tiešām ir atlase gan nacionālā līmenī, gan arī starptautiskie partneri izvērtē, lai vislabāk nodrošinātu to, ka tiešām tiem dalībniekiem būs liels ieguvums, ka tas pienesums būs būtiski jums derēs, arī tai kompānijai, kas ir otrā pusē derēs un tiešām veidosies tāda spēcīga sinerģija un no tām mācībām būs ieguvumi. Bet jā, šo informāciju var atrast gan mūsu mājaslapā, gan sociālajos tīklos un, un tas tiešām jā, viens no tādiem arī vērtīgiem rīkiem. Tieši tāpat arī izskanēja, ka, jā, ka projekti kā viens tāds elements, kas tiek apgūts gan mācībās, gan arī, ko patiesībā nodrošina atbalstu gan, gan jaunas starptautisko programmu aģentūru, gan arī savā ziņā, protams, tur iesaistīt izglītības un zinātnes ministriju, jo tie ir projekti, kurus aģentūra principā administrē šo procesu, bet tur ir gan valsts programma, kas nāk no izglītības un zinātnes ministrijas, gan arī dažādas jā, šīs Eiropas Savienības finansētās programmas. Un šajā sakarā tas, ko pašvaldības var saņemt no aģentūras, ir noteikti dažādas darbnīcas, kurās ir iespējams apgūt prasmes, lai šos projektu pieteikumus sagatavotu, var saņemt konsultācijas no aģentūras darbiniekiem, tā tiešām mēs esam ieinteresēti, lai jums izdotos, lai jūs savas iniciatīvas varētu īstenot ar tiem resursiem, kur ir pieejami. Jo, protams, ka tas ieguvums ir galu beigās jauniešiem neatsverams, milzīgs un tiešām, tiešām būtisks. Jā, tas tāds struktūrālāks lietas, bet, protams, ka ir arī daudz atbalsta, kas ir tādā individuālā līmenī pieejams pašvaldību darbiniekiem. Un, un tie ir gan visi informatīvie materiāli, kurus var atrast mājaslapā, sociālajos tīklos, arī mūsu YouTube kanāls īstenībā ir lielisks resurss, jo tur var noskatīties gan jau minētos raidierakstus, gan dažādu webināru ierakstus, gan arī visu, ko citu, ko aģentūra ir organizējis, neko mēs neslēpjam, visu mēs cenšamies likt ar vienu publisku, lai pēc iespējas lielākai daļai jaunatnes jomā iesaistīto būtu iespēja to izmantot. Un tieši tāpat arī tie resursi, kas ir pieejami, gribētos pieminēt, ka ir dažādas strateģiskās partnerības, kurās aģentūra ir iesaistīta, kas darbojas dažādās jomās, taču tie resursi var ļoti noderēt arī pašvaldībām. Saprotot, teiksim, ja vajag stiprināt kaut ko, kas ir saistīts tieši ar garīgo veselību vai arī ar dažādību un iekļaušanu vai arī līdzdalību cilvēktiesībām, jebkam no tā būs atrodams lietas jaunas starptautisko programmu aģentūrā, ja neizdodas atrast mājaslapā, sociālajos tīklos noteikti var skatīties par jomu atbildīgo darbinieku un droši sazināties, mēs esam ļoti atsaucīgi. Ļoti ieinteresēti un tiešām vislabprātāk ar jums sadarbosimies, lai pašvaldības varētu ar vien labāk un priecīgāk savu darbu veikt. Jā, tas laikam tad īsumā arī viss, bet, protams, ir kādi jautājumi, tad gan es, gan arī mani kolēģi Agnes, kas ir klāta webinārā, varēsim mēģināt tiem atbildēt. Paldies, Lelde, tu fantastiski pastāstīji par jūsu plašajām iespējām un arī Agnes jau čatiņā ir ielikusi jūru ar iespējām, kur jūs varat braukt starptautiski mācīties un pēc tam tās zināšanas vēst atpakaļ uz savām pašvaldībām. Bet Lelde, arī čatiņā mums rakstīja, ka mums diezgan pārsvarā šeit ir pieredzējuši jomas pārstāvji. Man e-pastā bieži nāk info materiāli par to, ko jūs piedāvājat, kāds ir aktualitātes katru mēnesi. Ja es jomā esmu jauna, kā es varu tikt šajā VIP sarakstā, lai man arī uz e-pasta nāk jūsu informācija? Līdz ko jūs esat piedalījušies kādā no jaunas starptautisko programmu organizētiem pasākumiem, tur arī pārsvarā ir iespēja atzīmēt, vai jūs piekrītat saņemt informāciju, un tad arī tā tiek izsūtīta, jo mēs, protams, veidojam šos saņēmēs sarakstus. Tāpat arī tiem ir iespējams pierakstīties, piesakojot gan mūsu sociālo tīklu lapās, kur tiešām tā informācija visu laiku tiek izplatīta. Un es pieļauju, ka ir arī kāda saita, kur var noklikšķināt un atstāt savu e-pasta adresi, bet par to es precīzi nezinu, tur mūsu komunikācijas kolēģi noteikti vislabāk varēs atbildēt. Bet jā, man liekas, ka nav nemaz tik grūti, atliek tikai pieklišķināt, piesakot, un tad jau tā informācija būs daudz un dikti pa dažādiem kanāliem pieejama. Mm-hmm.
Super, paldies, Lelde. Un arī čatiņā dalībnieki jums ir iemestā izvērtējuma anketas links, kuru mēs aicinām jums aizpildīt. Tas aizņems tikai 2 līdz 3 minūtes, jo arī tad, pateicoties jūsu atbildēm, aģentūra varēs jēgpilnāt organizēt webinārus, seminārus, podkastus, mācības un viskaut ko citu, kas ir atbilstoši jūsu vajadzībām un interesēm jūsu pašvaldībās. Jo, ja jau jūs nesniegsiet to feedback, tad kā mēs pa lielam varam zināt, kas jums ir nepieciešams. Tā kā lūdzu paņemiet čatiņā to linku, atveriet, aizpildiet 2-3 minūtes, un iespējams nākamais kāds no webināriem būs tieši saistībā ar to jomu, ko jūs būsiet atzīmējuši šajā anketā. Un lai reku arī čatiņā ir informācija, lai saņemtu iespējā jaunumus un aktualitātes savā e-pastā, iespējams pieteikties īpašajā linkā, ko mēs redzam čatā. Tā kā izmantojiet šās iespējas un ko es varu teikt, liels paldies par dalību webinārā un tie, kas piedalās moduļu mācībās, tiekamies mācībās.